Telefona saruna mums ir veiksmīgi beigusies. Un kas ir mūsu nākamais solis, lai mēs varētu optimāli daudz telefonu zvanus izdarīt un izdarīt visu to, ko mēs gribam darīt, lai mēs sasniegtu savus mērķus un plānus? Mums uz atsevišķas lapas ir darba lapa, kurā mums atsevišķi no kontakta saraksta tiek fiksēti cilvēki, kuru mēs norādām tad, kad mums ir rītdien pēcpusdien jāzvana. Atsevišķi visa informācija ir izrakstīta par viņu, lai nebūtu jāmeklē vēl kontakta sarakstā, jo tas arī paņem laiku. Un tad sekojoši nākamais solis ir jau sagatavot arī vēstule, jo katram nav jāraksta vēstule atsevišķi. Un es domāju, tad mēs esam iegājuši e-pastā, jo pēc telefona zvana uzreiz ir jāiet e-pastā un ir jānosūta. Un kas notiek tālāk? Šī vēstule man ir sagatavot lūk šādā te veidā. Es vienkārši paņemu kopiju. Ja kāds varbūt to nav darījis, tad es tīri tādu tehnisku lietu tagad pamācu, parādu, bet ceru, ka tas ir darīts. Un šeit tātad mēs ierakstām e-pastu. Un svarīgi tieši šajās te ziņās parasti rakstīt, lai cilvēks redzētu, kas tad tas ir, ja, pēc mūsu telefona sarunas. Tālāk es ielieku kursoru un pāst. Un šeit, kas ir svarīgi vienmēr, tad tas paņem laiku uzrakstīt konkrētā cilvēka vārdu, lai tā vēstule būtu personiska. Nu, lūk, un tas ir viss, un tāpēc ļoti svarīgi pie telefona sarunas, ja cilvēks prasa, ko tu, īpaši tad, kad uz tikšanos aicina, neko vairāk nestāstīt. Vienkārši pateikt, ka tu nosūtīsi e-pastu, tas nozīmē, ka tas nebūs spams, cilvēks piekrita, ka viņš grib šo e-pastu saņemt, un tālāk tu noprecizēji laiku uzreiz, kad tu ar viņu sarunāsi. Tikšanos tieši sazvanīsies atkal, jo tādā veidā var strādāt, izmantojot tikai internetu. Un savukārt, ja tas cilvēks nebūs ieinteresēts, viņš varbūt rītdien nemaz to telefonu un necels, nebūs iespējams viņu sazvanīt, vai arī tad, kad jūs viņu sazvanīsiet, tad viņš kaut ko pateiks, vai neinteresē, vai kā tādā veidā jūs ļoti ātri strādāsiet un iesiet cauri sarakstam uz priekšu, un nekavēsiet savu laiku uz cilvēkiem, kuriem šī lieta absolūti nav interesanta un kuri patreiz dzīvo kaut kādā citā dzīvē. Visi mēs esam cilvēki un katram mums ir sava dzīve.